ar tikko ceptas maizes smaržu un siltumu pielietas sveiciens Latvijai. Lai tava zeme mana auga spēkā slavā un daiļumā. Zari, domā, zari, rāni, zari, raksti, zari, vasi, un par griestu līmē zari, lai mums visiem dzīvot labi. Dzimtenes mīlestību rada pasaudzētās kultūras un dabas vērtības, tad saudzēsim tās. Mani neskundina Latvijas vēlie pavasari, agrie rudeņi, garās ziemas un īsās vasaras, jo tikai Latvijai es varu patiesi piederēt. Sirsnīgi sveicieni svētkos no Veselavas! Mēs lepojamies ar savām mājām, ar atstāto mantojumu, Zosenā un visā Latvijā. Lai līgatnes cilvēki un līgatnes dabas skaistums un spēks iedvesmo ikvienu jaunām līderības virsotnēm. Maza mana tēvuzeme, divu roku klakmē. Mīļa mana tēvuzeme. Divu roku siltumā. Dzeļa mana tēvuzeme. Visā mūža garumā. Tavs laimes Latvija. Lai visi cilvēki Latvijā vienmēr var justies droši un lai ir gudri un mērķiecīgi jaunieši, kuri mīl savu zemi. Paldies Latvijā, kā devi man mājās un daudz laimes dzimšanas dienā. No Nītauras sirds, kas dara mūsu zemi laimīgu? Veseli, strādīgi, zinoši un smaidīgi tautieši. Sadarbosimies! Mēs dabas iedzīvotāji mīļi sveicam Latviju valsts svētkos. Lai Latvijai dzimšanas dienā gudri, izglītoti un strādīgi pilsoņi. Esam kopā ar ģimeni un svinam svētkus par Latviju. Daudz laimes! Saules gaišumu, saules siltumu, saules mūžu Latvijai. Latvija nav tikai svecīta logā, bet arī mūsu katra darbi. Latvija, es tevi ļoti mīlu. Tu esi manā sirsniņā. Apsveicu uz tevi dzimšanas dienā. Novēlu mums visiem izturību un spēju saglabāt gaišas domas un prātu. Lai mūžam saule debesīs un Latvijas zobens nesarūs. Daudz laimes Latvijas dzimšanas dienā. Kā aužot audeklu un liekot pavedienu pie pavediena, tā mēs vārdu pie vārda, darbu pie darba, roku rokā veidojam savu Latviju. Es mīlu tevi, Latvija, vai tu to tagad dzirdi? Es mīlu tevi, Latvija, ar savu mazo sirdi.